Eju pa ielu, dzirdu pedāļu pa kroķi, špizdī, pa loķi, špieklāt, saku, jums kādas problēmas, kungs trenintāri pasaka, šitas čals saka, ka viņam nesot naudas. Bet es atvičāju, man nav. Es saku, nu, izvelku telefonu. Nauda ir tik daudz, kā nekad nav bijusi. Ļoti daudz naudas. Viņš saka, un pa kroķielu pa daļu attapās dabūju špizdī. Pat tā, nevajag ignorēt draudus ar atskaņām.